Šonedēļ ziņots, ka pērn Latvijā reģistrēts straujākais iedzīvotāju skaita kritums visā Eiropas Savienībā. Iemesls – gadā Latvijā nomirst vairāk cilvēku nekā piedzimst. Pērn Latvijā piedzima 14490 bērni un dzimstība turpina samazināties. Nākamgad valsts budžetā dzimstības veicināšanai ieplānots viens atbalsta mehānisms. Proti strādājošajiem vecākiem vecāku pabalstu plānots saglabāt lielākā apmērā nekā līdz šim. Tā ir viena ļoti būtiska sastāvdaļa nodokļu reformai. Vairs nebūs tā, ka tev pusi no tava pabalsta atņem, ja? Tu ka nedod līdz galam, tāpēc, ka tu strādā, tad tie 75%. Tam ir arī diezgan liela ietekme uz budžetu, jāsaka godīgi, tāpēc, ka tiešām tur tie ieņēmumi nebūs. Bet tas ir liels atbalsts arī strādājošiem vecākiem. Bet vai ar to pietiek? Vai varbūt vajadzētu vēl kaut ko? Nē, es, protams, nevarētu piekrist, ka tā ar to pietiek, un tas viss ir demogrāfijai vai ir izdarīts. Labklājības ministrija prioritārajiem pasākumiem nākamā gada budžetā bija lūgusi arī celt bērna kopšanas pabalstu līdz 1,5 gada vecumam, dubultot ģimenes pabalstu ģimenēm, kurās aug viens bērns, un paaugstināt vienreizējo bērna piedzimšanas pabalstu, kā arī citus pasākumus. Šo priekšlikumu izpildēji vajadzīgi daudzi miljoni eiro nākamgad, kā nav, un pagaidām šie priekšlikumi noraidīti. Jo prioritāte nākamgad ir viena, un tā ir drošība. Atzīst Saeimas demogrāfijas, ģimeņu un bērnu lietu apakškomisijas priekšsēdētāja, kas pārstāv to pašu partiju valdībā, ko nozares ministrs. Stāvoklis ir tikpat nemainīgi slikts kā iepriekš. Patiesībā tas jau nav nekāds arī pārsteigums. No valsts puses patreiz ieceres jau, protams, bija ļoti lielas, un arī tie skaitļi ir tādi iedvesmojoši, bet patreiz skatoties budžeta iespējas, acīm redzot, tas jaunajā budžetā, diemžēl, īsti neīstenosies. Bet cerēsim, ka uz priekšu mums izdosies. Vēlreiz aktualizēt atbalstu dzimstības veicināšanai nākamā gada budžeta veidošanā sola opozīcijas deputāti. Ja mēs runājam, ka mums ir drošība pirmajā vietā, tad vai tad bērni, kas ir faktiski Latvijas nākotne, arī nav tiešā veidā saistīti ar šiem tad drošības jautājumiem. Jo kam tad būs vajadzīga drošība un Latvijas valsts, ja mums nebūs bērni? Faktiski, un faktiski tā ir nauda, un tas ir budžeta jautājums. Tur nekas neparādās. Mēs atceramies pagājušā gada budžeta sarunas, kur tika solīts, ka nākamgad visi pabalsti tiks pārskatīti. Ja? Mēs redzam, ka nekas tāds nav noticis. Tie uzlabojumi ir dekoratīvi. Šobrīd opozīcijā darbojoties, mēs būsim aktīvi ar šiem priešlikumiem. Pirmkārt, sniedzot to, ko valdības partijas pašas ir solījušas gan no tribīnas, gan savās programmās. Demogrāfijas ģimeņu un bērnu lietu apakškomisijas deputāts, kas ir vienā partijā ar finanšu ministru, uzsver, ne visu var atrisināt ar naudu, esot pārāk maz sieviešu reproduktīvā vecumā. Mēs redzam, ka diemžēl mums pietrūkst to māmiņu, kurām dzimst to bērnu. Mēs neatmetam ar roku, nauda ir jāturpina ieguldīt bērnos, ģimenēs, un tas noteikti palīdz par labu izšķirties esošajām ģimenēm vēl par vēl kādu bērnu, pilnīgi noteikti, vai arī par pirmo bērnu. Katrā ziņā iedzīvotāju skaita kritums un maza bērnu dzimstība ietekmēs kā budžetu tā ikvienu cilvēku. Demogrāfijas rādītāji nozīmē to, ka cerības sagaidīt tādu veiksmīgu pensionēšanās vecumu attālināsies. Un statistikas prognozes, kā arī investīcijas dzimstības veicināšanā, neliecina par būtiskām izmaiņām tuvākā nākotnē. Vita Onstrati, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.